Re, viss ēters ir te! Barga bazarā ISSP galerijas lielos logus klāja Jāņa Zallīša grāmatas mīlestības vārdā teksts no nodaļas ar likumu aizliegtā mīlestība. Mākslinieks Konstantīns Žukovs izstādē Melnā neļķa pievēršas viendzimumu seksuālajai subkultūrai. Melnā neļķa bija tas apzīmējums, tā kā iesauka bezmaz vai homoseksuāliem vīriešiem starpkaru Latvijā. Pirmo reizi parādās Stelpinē presē, kur apraksta Melnās neļķas klubu, kur pie ieejas esot jāuzrāda žetons ar melno neļķi. Kā es runāju par LGBT cilvēkiem un homoseksuāliem vīriešiem kā subkultūru, skatoties vēsturē, šiem cilvēkiem mums bija īpaša valoda, satikšanās vietas, noteiktas tradīcijas, komunikācija. Tā joprojām ir tāda pusatzīta minoritāte. Darbs vienlāk runā arī par tādu ievainojamību, atklāšanos, tumsu gaismu, tad iziešanu varbūt gaismām, bet, kā jūs redzēsiet, fotogrāfijās arī ir, nu, šīs tas aizs nav redzamas, līdz ar to joprojām ir bailes kļūt ievainojumam. Izstādot fotogrāfijas, instalācijas un tekstus, mākslinieks Konstantīns Žukovs turpina darbu ciklu par vīriešu homoseksualitāti, interpretējot to caur mūsdienu skatu punktu. Uz melno flīžu ciļņiem lasāms Kārļa Vērdiņa dzejoļu fragments, savukārt no satikšanās vietām pludmalē savāktas apdegušas pagalas un fotografētas kriminālistikas manierē kā absurdi lietiskie pierādījumi. Sākums tam visam, protams, ir personisks. Es tos pārdzīvojumus, es mēģinu tomēr kaut kā parādīt caur literāro un vēsturisko izpēti. Es mēģinu runāt par kaut kādām tādām lielākām tēmām, lai cilvēki, kas, piemēram, ir daļa no šīs subkultūras, viņi atnākot varētu ieraudzīt kaut ko no sevis. Varbūt tas varētu būt dialoga sākums. Pagrīdes subkultūrā ielūkojās Aneta Lesīte un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.